Aizvadītā mēneša laikā vēlētāju parakstu vākšanas iecirkņos tika gaidīti tik dienu 4 stundas, taču lielākā vēlētāju aktivitāte bijusi pēdējās dienās. Lielākā visās šajās dienās. Kādēļ viņi varbūt ir atlikuši uz pēdējo brīdi? Trūks informācijas, trūks laika. Kāds plāno savu braucienu uz šo vietu speciāli ar autobusiem, ar transportiem, no dažādiem iemesliem. Mums ir arī mājas vizītes pieteikts. Mēs šodien arī brauksim vēl pie cilvēkiem uz mājām. Mums katrā ziņā informācija tika izlikta visur, gan Mārupas vēstīs, gan mājaslapā publicēta, gan arī pie visiem parakstu vākšanas vietām pie visām tika izlikta informācija. Tā kā iedzīvotāji ir arī apmierināti bijuši, kad ir viss saprotams, kurās vietās, kur jāparakstās. Ir 13:00 un iecirkņa durvis tiek slēgtas. Parakstīšanās uz pēdējo brīdi atlikta dažādu iemeslu dēļ. Beidzot, man bija laiks to izdarīt, jā. Līdz tam es vēl nevarēju. Visās darīšanas, braukšanas, iešanas. Tā, un kāpēc parakstījos? Tāpēc tā, uz to aicināja man baznīca, uz to aicināja arī partija, pa ko es balsoju. Jā, tā kā es arī tā paļāvos uz to, ka tas mūs tautai nāk pa labu. Pēdējais minūtes man informēja mani kolēģi. Es to informāciju vienkārši nezināju. CVK rezultāts apkopos līdz 12. janvārim, taču jau tagad var teikt, ka nav savākts nepieciešamais parakstu skaits referendumu ierosināšanai. Iespējams, vēlētāju aktivitāte būtu bijusi augstāka, ja likums paredzētu iespēju parakstīties arī internetā. Centrālā vēlēšana komisija sola rosināt izmaiņas likumā. Arī šādos gadījumos varētu parakstīties elektroniski, turpat latvijā.lv. Mēs neesam likuma devējs, bet mēs varam aicināt par šo te apdomāt, un šī nu būs politiski izšķiršanās. Provisoriski šī parakstu vākšana ir izmaksājusi vairāk nekā 1 000 000 eiro, bet precīza summa būs zināma tuvāko nedēļu laikā, kad visas pašvaldības būs informējušas Centrālo vēlēšana komisiju par savām izmaksām. Madara Līdzītība, Ivars Žapickis, Latvijas televīzija.